Ziņās jau stāstījām, ka šogad darbību sāk Latgales speciālā ekonomiskā zona. Pašlaik reģionā turpinās informatīvie semināri par tās atbalsta iespējām. Sākotnēji interese par iestāšanos SEZ nebija liela. Tagad jau var runāt arī par rezultātiem. Gandrīz 10 uzņēmēji izstrādāja investīciju plānu un drīzumā kļūs par pirmajiem ekonomiskās zonas dalībniekiem. Nu pat speciālis tikās ar Kārsavas novada uzņēmējiem un vairāk Latgales reģionālā televīzija. Andris Ļupka Kārsavas noda Mežvidos saimnieko jau 35 gadus. Zemnieku saimniecības plūsējuma darbība vērsta trīs virzienos – lauksaimniecība, mežstrāde un kokapstrāde. Galvenais peļņas avots ir kokapstrāde, mēnesī saražojot ap 800 kubikmetriem gatavās produkcijas, logu brūsas, sagatavas un mēbeļu plātnes, kā arī ap 200 tonnām brīkešu. Andris jau tagad apsver iespēju pievienoties Latgales speciālajai ekonomiskajai zonai. Gribīs pēc vispējas vairāk ieguļdēt un mūsu tomēr te būs atslūdzē. Vai pats arī tad plānojat stoties šajā zonā? Jā, jā, es domāju, ka jaunedēļa mēs uzreiz pildam attiecīgos dokumentus, kas ir saistīts ar izostošanos, ja mēs obligāti izostosimies. Kopumā Kārsavas nodā darbojas 400 uzņēmumi, tostarp biedrības un juridiskas personas. Visplašāk pārstāvētās nozares ir lauksaimniecība un kokapstrāde. Uz informatīvo semināru par Latgales speciālo ekonomisko zonu ieradās vien mazliet vairāk kā 10 uzņēmēji. Starp tiem arī vairāki jau novērtējuši zonas priekšrocības. Es dzirdēju, ka maize to arī var iekļaut. Ir tas, ka nav noteikti tie lielo summa, nu, kā sākumā runāju, ka miljonos vāga, nu, ka iesot aiziet jau tūkstošos. Kārsavas nodaļa ir viens no mazākajiem reģionām, tāpēc jebkurš finansiāls atbalsts uzņēmuma attīstībai šeit ir būtisks. Tas ir pareizs virziens, kurā virzās arī valsts likumdošanā. Ir tādas zonas taisot Latgalē, jo Latgalē arī tie ir geogrāfisko apstākļu dēļ. Potenciāls uzņēmēja darbība ir mozogs, kā pīrēgai. Pirmo Latgales speciālās ekonomiskās zonas darbības mēnesi speciālisti vērtē atzinīgi, jo mērķis raisīt uzņēmējiem lielāku interesētību rūpēties par uzņēmumu un kopējo reģionu ekonomisko izaugsmi sasniegts. Šobrīd ir apzināti varbūt 10 pāri uzņēmēji, kas, nu, kuriem interese ir paliela, un viņi šobrīd gatavo investīciju plānus, gatavo biznesa plānus. Ir tekstils, metāla apstrāde, kokapstrāde, pārtikas ražošana. Tas ir četras, varbūt tās attīstītākas. Semināri par Latgales speciālo ekonomisko zonu šomēnes būs vēl Rūgājos, Rēzeknē un Viļānos, bet jau 5. februārī gaidāms individuālās tikšanās par turpmāko rīcības plānu ar tiem uzņēmējiem, kuri pieņems lēmumu zonā iestāties. Speciālisti cer, ka pirmie veiksmīgie piemēri savsakot mudinās arī citus reģionu uzņēmumus. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.